Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums pievienojies kolēģis Latvijas televīzijas ārzemju ziņu redaktors Toms Pastors. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Šonedēļ gaidāmas parlamenta vēlēšanas īrijā, kas solās būt īpaši interesantas, saņemot vērā tikko notikušo Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības. Kam gatavojas īri? Nu jā, Brexit tēma turpinās arī pēc izstāšanās, jo tad ir pasludināts šis pārejas periods un īri ir ļoti būtiska valsts, kurai pievērst uzmanību, jo tās politiķi ļoti izceļ to, ka tas, kāda būs nākamā vienošanās, cik tā būs vērsta uz iekšējo tirgus saglabāšanu kaut kādā vismaz formā, no tās būs atkarīga Īrijas ekonomika. Un tur ir arī diezgan interesanti iekšpolitiskie satricinājumi, jo Īrijas politikā pēdējos, var teikt, 100 gadus kopš neatkarības ir dominējušas divas centriski labējās partijas, taču tagad popularitāte ar vien vairāk iegūst kreisā partija Sinn Féin, un viņa ir interesanti ne tikai ar to, ka ir kreisa, bet arī ar to, ka vēsturiski ir atbalstījusi Īrijas apvienošanos un brīžiem arī ļoti agresīvā tādā formā, un tas nozīmē, ka Ziemeļīrijas jautājums varētu kļūt atkal aktuāls par to, vai iespējams kaut kad tālā nākotnē varētu atkal apvienot šo Īrijas salu, ja nu viņi iekļūst nākamajā valdošajā koalīcijā. Mūsu kolēģi Ina Strazdiņa ir devusies arī uz Ziemeļīriju. Jā, Belfastā bija. Būs arī speciāla reportāža pasaules panorāmā no pierobežas, tātad, kur ir Īrijas un Ziemeļīrijas pierobeža, kurš tam citu arī ir latvieši, kas tur strādā. Tā kā gaidīsim šo reportāžu, noteikti būs interesanti. ASV prezidents Donalds Trumps gatavo igadējo runu par stāvokli valstī. Vai varam prognozēt, kam viņš pievērsīs uzmanību? Nu, protams, atskaitot noteikti tradicionālo, ka Amerika ir varena un viss piedzīvo šobrīd izaugsmi, un šobrīd ir vislabākais laiks šīs valsts vēsturē. Nu, noteikti par to būs, ņemot vērā, ka šis ir vēlēšanu gads, un jau novembrī tātad Trumps cerēs, ka viņu izvēlēs arī uz nākamo otro termiņu. Bet interesants ir pats šis runas sagatavošanas process, jo mēs zinām, ka ASV ir vairāk cilvēki, kas palīdz gatavot, lai neteikt, ka raksta runas prezidentam. Un The New York Times uzrakstīja tādu interesantu aprakstu par to, kā tas notiek, kad visa gada laikā, kad Trumpam ienāk kaut kas prātā, ko varētu šī svarīgajā runā ietvert, tad viņš uzraksta kaut ko, iedod runas gatavotājiem. Un beigās tad ir jāskatās, cik daudz tur būs no paša Trumpa. Viņš noteikti gribēs, viņš tāds vairāk prezidents, gribas to savu stilu uzspiest, un cik būs varbūt šis poētiskais, vairāk runas rakstītāja autora stils. Mēs zinām, ka Obamas laikā noteikti tas bija tā īpaši redzams, cik ļoti poētiskas bija šīs runas, bet par tēmām tad jā, noteikti ekonomika, noteikti drošība, viņš izcels savus sasniegumus, redzēsim, vai runās par impeachmentu, varbūt nē, bet nu, arī no šīs situācijas viņš pašlaik iziet kā uzvarētājs, pavisam drīz jau varam gaidīt, kad izbeigsies šis impeachment process. Un jā, ir sācies priekšvēlēšanu process. Starp citu, šobrīd varam vispār prognozēt, kuram tur labāk veiks Bernie Sanders, Joe Bidens, bet arī Bloomberg kungs, tas gan nogaida. Jā, tagad ir diezgan haotiska tā situācija tieši šorīt, jo ir Ajovas vēlētājs sapulces pirmās priekšvēlēšanas, kas oficiāli aizsāk šo te priekšvēlēšanu ciklu, un tur nav neskaidrība arī īsti, kas ir ar tiem rezultātiem. Mēs saprotam, ka līdz pat šim brīdim īsti nav informācijas, kurš tad tur varētu būt priekšā. Nu, iepriekš runāja, ka tas varētu būt viceprezidents Joe Bidens, kurš ir kopumā favorīts, taču arī Bernie Sanders, šis te vairāk kreisais kandidāts, iegūst ar vien lielāku atbalstu, tā kā šī cīņa ir vēl ļoti aktīva, un tagad nu, faktiski sākās process, kura rezultātā vasarā mēs zināsim, kurš tad tiks izvēlēts no šiem kandidātiem. Lielos vilcienos tā ir vairāk cīņa par to, vai tie būs vairāk tādi uz centriskais politiķis, vai tomēr vairāk tāds kreiss, ja, kad ASV demokrāti vairāk ir kreisi domājoši. Tā kā gaidīsim šo rezultātu, un kas attiecās par republikāņiem. CNN raksta, ka kas notiek Ajovā? Tur vietējie amatpersonas šobrīd nobežījušās par vēlēšanu rezultātu. Un, protams, tur ir satraukums, tāpēc, ka jau iepriekšējās vēlēšanās bija bažas par
iejaukšanos, ja, un dažādām manipulācijām, tīri tehniski, tā kā redzēsim, kas tur notiks. Šeit tad arī būs tie galvenie akcenti pasaules panorāmā. Būs akcenti, gaidīsim Inas Strazdiņas speciālu reportāžu, aicināsim studijā, pajautāsim, kā īsti bija pašā Brexit, kā ir ar Ziemeļīriem, ar Skotiem un gal galā latviešiem, kas dzīvo gan Zaļajā salā, gan Apvienotajā Karalistē, vēl pagaidām Apvienotajā. Paldies!